Latvijā turpina plaukt pagrīdes kosmetoloģija, proti skaistumkopšanas saloni, kuros tetovēšanas, piercing un līdzīgas pakalpojumus piedāvā nesertificēti speciālisti. Līdz ar to sniegtie pakalpojumi nereti neatbilst drošības prasībām un klientiem var draudēt arī nopietnas saslimšanas. Veselības ministrija šai nozarei plāno noteikt tagad stingrākas prasības. Pēdējos gados Latvijā turpina pieaugt dažādu skaistumkopšanas pakalpojumu popularitāte, tomēr iedzīvotāji, kas tos izmanto, nereti neapzinās riskus, kas viņiem draud. Izvēloties lētākos piedāvājumus, var iedzīvoties pamatīgās nepatikšanās. Īpaši runa ir par invazīviem skaistumkopšanas pakalpojumiem, tie ir tādi, kur mērķtiecīgi tiek caurdur tādi, kā piemēram tetovēšana, mikropigmentācija, skaistuma injekcijas. Problēma ir tāda, ka bieži vien šie pakalpojumi tiek sniegti arī tam nepiemērotās vietās, nepaziņojot par savu darbību inspekcijai. Reklāma iet no mutes mutē, draudzene iesaka draudzenei, tiek popularizēta soctīklos. Lielākās bažas rada šo pakalpojumu kvalitāte. Gadās, ka katru darboņu izmanto nesterilus instrumentus, kas var novest pie inficēšanās ar dažādām slimībām, smagākajos gadījumos ar B un C hepatītu vai HIV. Mēs jau vairākus gadus cīnāmies par to, lai informētu sabiedrību par drošu pakalpojumu, par certificētiem speciālistiem, pie kuriem vērsties pēc palīdzības. Jo nenolieksim, ka starp mums ir daudz dažādi, nu, sauksim tos par darboņiem, kas ir beiguši pāris mēnešu kursus un kuri strādā plecu pie pleca ar profesionāļiem. Pārkāpumi gan ir arī legālajos invazīvās skaistumkopšanas salonos. Pēdējo 5 gadu laikā Veselības inspekcija veikusi vairāk nekā 3,5 tūkstošu pārbaužu, no kurām 43% gadījumu konstatētas nepilnības. Ieteikums pirms izvēlies pakalpojumā sniedzēju, ieskaties Veselības inspekcijas mājaslapā, vai šis pakalpojums sniedzējs ir par sevi paziņojis, vai viņš ir ārstniecības persona, ja tiek piedāvāt šīs injekcijas. Certifikāts ir labākais rādītājs, jo certificēti speciālisti, viņi nepārtraukt izglītojas, viņi katrus 5 gadus iziet resertifikāciju, pierāda savas zināšanas. Veselības ministrija plāno noteikt stingrākas prasības tetovēšanas un pīrsinga pakalpojumu sniedzējiem. Par riskiem, kas saistīti ar kaktu kantūru skaistumkopšanas procedūru izmantošanu, īpašā kampaņā iedzīvotājiem stāstīs līdz rudenim. Jānis Zariņš, Ingmārs Stankevičs, TV3 ziņas.